Re, viss ēters ir te! Pēc divu gadu pārtraukuma tiek būvētas festivāla pozitīvas skatuves, un šogad nevis Salacgrīvā, bet Rīgā. Mūzika galvaspilsētu piepildīs jau šajā nedēļas nogalē. Kāpēc festivāls pārcēlies uz galvaspilsētu un cik daudz Rīgas viesu šajā nedēļas nogalē gaidām, stāsta Dāvids Fredinfelds. Rīkotāji prognozēja, ka Lucavu salu varētu piepildīt ap 20 tūkstošiem cilvēku. Pozitīvs Rīgā nenozīmēs to, ko Salacgrīvā. Festivāls savu formātu maina. Galvenā atšķirība – festivāls skaidruņus izslēgs jau vienos naktī, un apmeklētājiem teritorija būs jāatstāj. Festivāls katru dienu atvērts būs apmeklētājiem no pulkstenes 12. Koncerts sāksies no aptuveni pulkstenes 2 pēcpusdienā. Pēc vieniem naktī nekādi trokšņi no Lucavu salas vairs dzirdam pilsētā nebūs. Un līdz 2 naktī katru vakaru festivāla teritoriju cilvēki atstās. Nebūs arī ierastās telšu pilsētiņas. Rīkotāji telšu vietu nosaukuši par mazo pilsētiņu, jo tajā varēs nakšņot tikai tie, kuri telšu vietu nopirkuši iegādājoties biļeti pērn. Paredzēts, ka teritorijā nakšņos ne vairāk par 2000 cilvēku. Atšķirīgs no citiem gadiem ir arī finansējums. Tas ir līdz šim lielākais, sasniedzot 2 miljonus eiro. 200 tūkstošus piešķīrusi Rīgas dome. Pilsētas mērs stāsta, ka šādi notikumi svarīgi pilsētas atpazīstamībai un piešķirtā nauda caur tūristiem tāpat pilsētas budžetā atgriezīsies. Protams, mēs liekam ļoti lielas cerības arī uz atpazīstamību, Rīgas atpazīstamību arī ārzemēs, jo mēs zinām, ka šādi pasākumi gan tiek reklamēti ārpus Latvijas, gan arī nāk parasti līdz ar tādu lielu arī sociālo tīklu kampaņu, ko paši apmeklētāji arī veido, tā ka tā ir varētu. Tā varētu kļūt arī par tādu lielu arī Rīgas vizītkarti arī nākotnē. Festivāla pārcelšanās uz galvaspilsētu nebūtu nav bijis lielākais izaicinājums, stāsta Ģirds Majors. Par to, cikos jāizslēdz skaļruņi ar pašvaldību vienošanos panākt bijis viegli. Viss šīs augošās izmaksas, trūkstošais darba spēks, teiksim, valūtas kurs, jo mums ir darīšana daudz amerikāņu māksliniekiem. Tās viss atstāja milzīgas iespaidus, šīs izmaksas ļoti īsti pirms pasākuma tikai ir iespējams aptvērt. Līdz šim festivāla apmeklētāju vidū no ārvalstīm visvairāk bijuši Igaunijas iedzīvotāji. Galvenokārt, jo no Salacgrīvas līdz Igaunijas robežai ir vien 16 km, bet gaidāms, ka šogad Rīgas ielās visvairāk ciemiņu būs no Lietuvas. Dāvids Frenefelds, Ivar Šepickis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.